Jau vairāk nekā 5 gadus Daugavpils pašvaldībā tiek īstenots veselības veicināšanas un slimību profilakses projekts, kurā var piedalīties ik viens pilsētas iedzīvotājs. Iespēja iesaistīties tajā izmantojuši jau vairāk nekā 15 tūkstoši cilvēku, un regulāri tiek izsludināta pieteikšanās ar vien jaunām aktivitātēm un treniņiem. Veselības veicināšanas pasākumi ir ļoti daudzveidīgi. Tās ir gan lekcijas par veselīgo uzturu, onkoloģijas profilakses atkarībām un daudzām citām tēmām, gan praktiskās sporta nodarbības dažādām vecuma grupām. Zīdaiņiem, bērniem un pusaudžiem, senioriem, kā arī visiem pārējiem, kas vēlas būt aktīvi un veseli. Projekta dalībnieki aizrautīgi dejo, nūjo, peld, nodarbojas ar jogu, kalinētiku, aerobiku un citām sportiskām nodarbībām. Ļoti populāri ir vingrošana kopā ar fizioterapeitu. Pasaules veselības organizācija rekomendē visiem pieaugušajiem un arī senioriem virs 64 gadiem būt fiziski aktīviem vismaz 150 minūtes nedēļā. Un būtiski ir arī spēka vingrošana, kas nostiprina muskuļus vismaz divreiz nedēļā, un senioriem vēl papildus ir īpaši būtiski vingrojami trīsreiz nedēļā līdzsvaram. Tādēļ šajās fizisko aktivitāšu vingrošanas grupās mēs izstrādājam kustības visās locītavās, stiprinām visas muskuļu grupas, arī atsevišķus muskuļus, īpaši piedomājam par elpošanas sistēmu, gan par elpošanas vingrinājumiem, gan par krūškurvi mobilizāciju, gan par diafragmālo elpošanu, kas ir īpaši būtiski šobrīd elpošanas sistēmas veselībai, un arī ļoti būtiski atveseļošanās periodā pēc dažādām elpošanas sistēmas saslimšanām, tā skaitā arī pēc COVID-19 vīrusa infekcijas. Projekta īstenotāji norāda, ka tā dalībniekiem ievērojami uzlabojas nevien fiziskā veselība un pašsajūta, bet arī emocionālais stāvoklis, kas ir īpaši svarīgi pandēmijas smagajā laikā. Nodarbības notiek, ievērojot valstī noteiktos ierobežojumus. Tāpēc to dalībniekiem jābūt derīgam vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātam, bērniem skrīninga testa negatīvam rezultātam. Grupu ir daudz. Kopumā mēneša laikā notiek gandrīz 400 nodarbību rīta, dienas un vakara grupās. Pilna informācija un nodarbību grafiks pieejami pašvaldības vietnē Daugavpils LV. Pieteikšanās notiek piezvanot uz sludinājumā norādīto numuru. Uz populārākajām nodarbībām var veidoties rindas, tāpēc gadījumā, ja visas vietas būs aizņemtas, projekta koordinators iekļaus jūs gaidīšanas sarakstā un palīdzēs piemeklēt alternatīvo variantu, kamēr gaidāt savu kārtu. Veselības veicināšanas speciālisti atgādina, ka dzīvot aktīvi, rūpēties par savu fizisko un garīgo veselību ir svarīgi jebkurā vecumā. Fiziskās aktivitātes nekad nav par vēlu sākt. Tieši šodien ir īstā diena, lai jūs kļūtu fiziski aktīvs. Tādēļ viss tiek veikts jūsu iespēju robežās. Ja kādu vingrinājumu cilvēks nespēja veikt, viņš to nedara. Viss notiek iespēju robežās, lai nenodarītu sāpes, lai cilvēks justos labi. Veselība ir vērtība, un šīs fiziskās aktivitāšu vingrošanas grupas ir tieši domātas, lai mēs šo vērtību saglabātu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.